Labdien, Lemberkungs. Labdien. Šoreiz jautājumus atsūtīs arī TV3 ziņu dienests. Viens no jautājumiem eksperti uzskata, ka elektrificējot dzelzceļu uz Rīgu vēl vairāk tiks iedragāta Ventspils ostas konkurētspēja un turpināsies būtiski tristies kravu apgrozījums. Kādas ir jūsu prognozes? Tie eksperti ir absolūti analfabēti. Ventspils ostas konkurētspēja nekādā veidā nevar samazināties no elektrifikācijas, jo Ventspils ostas konkurētspēja nosaka ostas dziļums, kanāla dziļums un dziļums pie piestātnēm, kas Ventspilī ir maksimālās, un Rīgai tādu parametru nav, nerunāsim vispār par Liepāju. To nosaka piestātņu slodžu parametri, kuģošanas apstākļi, drošības sistēma, navigācija, loču dienests, kapteiņa dienesta darbs. Tas ir osta. Un šie nekādā veidā neiespaidojas, vai brauc dīzeļlokomotīva vai elektrolokomotīva uz Ventspili. Savukārt par kravām atbildīgi ir Latvijā. Visi termināli ir privāti, neviens nav ostas termināls. Viņi darbojas ostā, bet tie nav brīvostu pārbaužu termināli. Un kravu piesaist nodarbojas privātie termināli, un Ventspils termināli, diemžēl, strādā slikti. To šobrīd vada un kontrolē Latvijas Republikas ģenerāla prokuratūra. Un, ja kādreiz Kālijas sāls terminālis krāva pat 5 miljonu tonnas, tad pagājušajā gadā krāva 300 tūkstoši tonnas. Vien bunkeris ir samazinājis pa miljonu tonnu krāvas piesaisti. Baltikol terminālis pārkrāva pagājušajā gadā par kādām 4 miljonu tonnu mazāk nekā viņiem vajadzēja. Un tā ir problēma, tātad ir terminālu pārvaldes problēma, nevis ostu pārvalžu vai ostu problēma. Tā kā tā cita situācija. Un situācija var uzlabot ne elektrifikācija, ne neelektrifikācija. Situācija var uzlabot tikai un vienīgi terminālu marketinga darbs un klientu piesaistes darbs, ko termināla vietā nevar izdarīt ne Ventspils pašvaldība, ne Ventspils brīvos pārvalde, ne Rīgas brīvos pārvalde, ne Rīgas pašvaldība, ne arī Latvijas dzelzceļš. Un savukārt, ja runājam par virzienu šo te ekonomisko ienesīgumu norma, piemēram, tad Rīgas virzienam tā ir augstāk, ar ko ir cipari. Rīgas virzienam pie 50 miljoniem, jūs redzat, ir 7,6%, Ventspils virzienam 5,8%. Un krītoties kravu apgrozībai, arī samazinās, bet tomēr tie prasītie 5%, kam vajadzētu būt Rīgas virzienam saglabājis, diemžēl Ventspils virzienam nesaglabājis. Ja Kālija terminālis pārkrautu 5 miljonu tonnas, tiksim, Kālija sāls, kādreiz tas bija, tad tā ienesīguma norma Ventspilī būtu daudz labāka. Bet mēs nevaram ģenerāla prokuratūras vietā šai darbībā iesaistīties. Savukārt, infrastruktūras neto saldo rezultāts pie elektrifikācijas Rīgas virzienam pie kravu prognozes, kādu prognozē Latvijas dzelzceļš, Rīgas virzienam ir visu laiku pozitīvs, pat pie 3 miljonu tonnām, ja, to var redzēt. Savukārt, Ventspils virzienam, diemžēl, samazinoties kravu apjomam, šī te infrastruktūras uzturēšanas saldo ir, redzat, jau pie pat 40 miljoniem ir negatīva, un pie 30 jau stipri negatīva. Tāds ir tas rezultāts. Dzelzceļa elektrifikācija ne uz Rīgu, ne uz Ventspili nevar aizstāt terminālu veiksmīgu vai neveiksmīgu klientu piesaisti. Tās ir pilnīgi atšķirīgas lietas. Un prognozes? Prasiet Kalmēram un prokuroram Jurim. Tie ir tie bosi, kas atbild par Ventspils lielākajiem termināliem, izņemot Ventspils naftas terminālu.